gribam satikt to Dievu, kas dar brīnums. Mēs gribam satikt to, kas ir tur augšā debesīs. Tu neesi tāpat tās uzcēlēs svētdienas rītā un tagad atnācis te. Tu vari palikt arī mājās. Bet lai tas mūžības vārti atvērtos, ir noteikumi. Mums visiem jābūt vienotiem. Visiem jābūt vienotiem. Visiem jābūt vienotiem. Halleluja. Tagad neej nekur citur projām domās. Aizver savu sacis un teica, Dievs, es tev gribu redzēt. Es gribu tev piedzīvot šodien, Jēzus Kristus vārdā. Tavs, es gribu, lai tavs debesis atverās. Es gribu tev šeit piedzīvot. Es gribu, lai man dzīve izmainās. Es gribu iziet cauri šām šīm problēmām ar uzvaru, kungs. Es gribu, kungs, nepagurt šai ceļā. Es gribu, kungs, būt savā tajā pacietības, tajā ceļā, tajā treniņā. Es gribu būt patiešām izturīgs līdz galam. Jēzus Kristus vārdā, svētais gars piepild šo vietu un atver šos debesu logus, atver šīs debesu durvis, Jēzus Kristus vārdā, lai nonāk tas kungs un kāpo šodien šeit. Man ir vajadzīgs mans Dievs, man ir vajadzīgs viņš satikt, man vajag, lai viņš man pieskarās, man vajag, lai viņš kalpo, nevis cilvēki man kalpo. Es tev lūdzu Jēzus vārdā, es tev lūdzu Jēzus Kristus vārdā, svētais gars palīdzi man šodien atver šīs debesu durvis, Jēzus vārdā, lai nonāk eņģeļi, lai nonāk kungs tavs gars, lai notāk Jēzus vārdā, kungs, un kalpo, un tu kalpo, un tu kalpo, un tu kalpo ikvienam, kas gaida, kas cer, kas tic, kas nepamet tavu vārdu novārtā, kas nepamet šo cerību, Jēzus vārdā, rosīdā bēkā šī sīdā, sorodā bosīdā bēkā šī sītījā basā, sīrām dādādā basādā bēkā šā tajā lorobo sīdā, sorām dādādā basādā bēkā šā sāj, sīrām dādādā basādā bēkā šā tajā sītījā basīdā, Siran da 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 basa da baka shasa kaya lo robo sa da basiya. Siran da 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 basa da baka shasa da basiti da basiya. Siran da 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 basa da baka shasa da basata. Siran da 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 basa da baka shasa da. Hela basira da basiti da basiya. Tu es vajadzīgs, tu es vajadzīgs, tu es vajadzīgs, tu es vajadzīgs, o basa da baka shasa. Siran da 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 basa da baka shasa ya. Ola basa da da baka si da basitiya. Siran da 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 basa da baka shasa kaya lo robo sa da basiya. Siran da Basada bakasha da basada basida basitiya. Siranda da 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 basada bakasha da basitiya basiya. Siranda da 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 basada bakasha da basata ya la basiya. Siranda da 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 basada bakasha da basada basada basiya. Siranda da da basada bakashi Jesus Christ vada. Like Isaac promises to the duomas Jesus vada. Sada bakashi siya. Sada bar mesat sa marmse. At sa marmse. Sada bakashi bizis sa problems rises. Tams las kungs in man stilidash. Tas kungs ir manu problēmu uzvarētājs. Sodabakš, man vajag tevi, robo sodabakš izīja. Tu esi kungs, tas atnāks spēcīgs. Tu esi viss spēcīgākais, tu esi stiprais. Tu esi viss stiprākais, man vajag tevi. Sodabakš izīja. Sidan daba sodabakas šatā jālo, robo sodabakas izīja. Eram basidan daba sodabakas šatā jālo, robo sodabakas izīja. Eram daba sodabakas šodabakas izīja, robo sodabakas izīja. Lai mani būtu teicevi, kungs, bez savu vārdu. Mēlēs, garā un patiesībā teisevi, kungs, un rabas sadaba šīja. Zinām daba sadaba, ka šeit jālo rabas sīja. Zinām daba, tādā jālo rabas sadaba, ka šis idīja basīja. Zinām daba sadaba, ka šeit daba sadaja. Sadaba didīdī, jālo rabas sadaba, ka šeit daba sadaba sadaba šajā. Era da daba sadaba, ka šeit daba. Ela baka sara daba sadaba, ka šis idīja. Ela baka sīram da daba sadaba šajā. Ola baka sara daba didīdī, jālo rabas sīja. Era da jālo rabas sīja. Ola la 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 era basi era da basa da baka shada basa da basi da basi siya da basa da basa era baka siran da era basi da era basa da basa ya era baka sara da basa da basi ya era da ya la basa da basa ya ola baka sara da basa da basa da basa ya era la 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 ya la basa ya ola baka sara da basa da basa da basa da basi da basi ya ola la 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 basa da basa da basa da basi ya era la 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 ya ola baka sa ela basita basita basiti ya la basada basia e basada da ya ela la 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 basa ela la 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 ya era basa ela basita da basita basiti ya ela basada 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 basai ela basita da basita basia oh la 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 ya era basa ela basita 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 basiti ya ola basada da
Tas atjauno drupas. Viņam pietiek tikai ar kauliem. Un viņš var
šais kaulos iedvēs šo dvesmu, ka viņa atkal saka apaugt ar miesu, ka viņa savākās ar cīpstām, ka visā apauga rādu. Tu vari to izdarīt. Es tev pateicu, kungs, ka man ir tāds Dievs. Halleluja! Man ir tāds Dievs, kas visu var. Amen! Viņš var visu. Viņš var visu. Viņš grib visu. Halleluja! Slāvat! Kungam, panākat kaut kā tuvāk, jūs te tā visi tā izmētāt. Un man šķiet, ja tur tas video cilvēks uzņem, tad viņam liekas vispār, ka tukša zāle ir, pa vidu visi tukši. Nākat tuvāk, nākat tuvāk, nākat nebaidieties no Dieva, nevajag stāvēt aizmugurē, no Dieva nevajag baidīties. Vajag nākt tuvāk, jo tu nāks tuvāk altāri, mēs vēdījums ir lielāks. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs nāk pēc saviem upuriem, viņš nāk šeit uz šeien un viņam patīk, ka viņa cilvēki viņam blakus ir. Ja jūs tiecaties pie viņa, nebaidāties nākt tuvāk. Halleluja, slava Tev, kungs. Mēs svētam mūsu svētdienas skolēnus un skolotājus. Jēzus Kristu vārdā, lai pār viņiem arī ir Dieva gars un svētais gars, lai vada, lai Jēzus Kristu vārdā ir miers bērnos un lai viņiem ir atvērtas sirdis un atvērts prāts Jēzus Kristu vārdā. Tikai bērni klusu, ja? Lēnām ejat uz savā vietā. Halleluja, slava Tev, kungs. Sodobakoši. Tas kungs ir atnācis, lai mums dotu īpašu dzīvi. Tu esi īpašs. Tu esi īpašs cilvēks. Jūs tik izklājat sevi, sēžat, ka man tā jāskatās uz visām pusēm visu laiku. Tu esi īpašs cilvēks. Mazā Marija arī ir īpaša. No Dieva izlūgt. Un vienalga nepaklausīt, tāpēc, ka visi bērni pareizi. Un mēs tādi visi esam. Kaut gan esam īpaši. Es šodien gribu runāt par divām rakstvietām. Un šīs divas rakstvietas ir Jāņa 9. Nodaļa un 1. Čēniņa 18. Nodaļa. Dievs grib, lai viņa darbi parādās šeit uz šīs zemes. Dievs grib to, viņam vajag to. Šiem darbiem ir jāparādās šeit uz šīs zemes. Kā viņi parādās? Viņi parādās pie mums un caur mums. Šī ir īpaši svētdiena. Svētdiena, kad mēs runājam par Dieva brīnumiem. Kāpēc mums par to jārunā? Tāpēc, ka cilvēks aizmirst. Jo viņam ir viens cits, kas visu runā ausī viņam sirdī, prātā, drājo, televīzijā, visur. Ka Dieva nav. Dieva nav, tajas nav, nekas nav. Man ir divi mikrofoni. Tad vēlns runā, ka nekā nav, ka visapkārt ir slikti, ka tev apstākļi ir nemainīgi un ka nekas nemainīsies. Un vienīgā iespēja ir panest visu, paciest visu un būs arvien sliktāk. Un tu iei dusmās un tu iei kaut kādā nepatīkamā. Tad tev rodas cilvēki, ka tev kāda nepatīk, tad tev vēl kaut kas. Bet Dievs saka, tas viss nav no manis. Dusmas nav no manis, slimības nav no manis, lāsti nav no manis, problēmas darbā nav no manis, beznauda nav no manis, beznauda. Teiksim tā, jauns teikums, man būs jauns termins, beznauda. Naudas trūkums, bet īsāk beznauda. Nav no manis. Es esmu devis visu cilvēkam. Cilvēks kaut ko pazaudē. Un mums reizēm ir tā, ka mēs domājam, kurš ir vainīgs. Un tad mēs atrodam viens. Un parasti vainīgs ir tas, kas ir pavisam blakus. Jo tuvāk kāds tev ir, jo vainīgāks tas ir. Nu, ja tā godīgi, tev tā nav bijis. Man bija godīgi jāatdzīst tas Dievam. Un tā ir. Man Dievs to tā atklāja. Un reizēm negribas to tā atzīties tev, bet tā ir. Tev gribas vainu meklēt citā. Un jo tuvāk šis cilvēks ir, jo vieglāk viņam uzlikt šo vainu. Nu, es nebūtu darījis tā, ja viņš nebūtu darījis šitā. Varbūt, ka tu var darīt citādāk, tad viņš nedarīs tā. Varbūt sāc ar sevi. Bet kā arī nebūt? Reizēm mums ir tāda apstākļa, ka mēs arī ar sevi neko nevaram izdarīt. Un tev ir labā vēsts šodien. Dievs ir visu izdarījis, lai mēs varētu šīs lietas mainīt. Viņš negrib, lai mēs paliekam tajā, kur esam. Dieva darbiem vajag parādīties, saka Jēzus.
Dieva darbiem vajag parādīties. Nezinu, vai man vajag dziedināšanu, aiziešu uz operāciju un viss. Arī uz operāciju tu var iet, bet dziedināšanu arī vajag. 9. nodaļa, Jāņa 9. nodaļa. Gaļa evaņģēlijs. Un garām ejot viņš, tas ir Jēzus, ieraudzīja cilvēku, kas no dzimšanas bija neredzīgs. Viņa mācekli viņam jautāja, rabi, kas ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki, vai, ka viņš neredzīgs piedzimis? Kas ir grēkojis? Jā, pēc likuma ir tā. Ja kaut kas notiek, tad tu esi pārklāps obligāti likumu, un tāpēc tu esi vainīgs. Tev jānes upuris, un viss tad tur izlabosies. Var būt, ja Dievs gribēs. Bet varbūt Dievs būs dusmīgs un sodīs tev. Ko atbild Jēzus? Tad te ir jautājums. Visiem jautājums, kāpēc viņš ir neredzīgs? Kāpēc viņam kaut kas kaiši? Kāpēc viņam nav naudas? Kāpēc viņš slikti dzīvo? Kāpēc viņam nav darba? Kāpēc tas? Nu, tad tur ir kaut kāda vaina. Jā, es gribu teikt, ka mums arī ir mūsu vaina, arī ka mums tā ir kaut kā. Bet mums ir Dievs Kristus tev tagad. Mums ir Jēzus. Mums ir šis viņa gars mūsos, kas var izvest laukā tev no šīs slimības. Kas var darīt citādāk šīs lietas. Pat, ja tu esi tāds piedzims, pat, ja tev tur kaut kas ir noticis, pat, ja tev kāds ir nobūrs, pat, ja tev kāds lāsts uzlicis, pat, ja nezin kas, tev ir varens unikāls spēks tevī, kuru mēs neapzināmies. Un tas ir Kristus. Ko viņš sēd? Kristus vēl pagaidām ir dzīves, bet ko viņš atbild šim cilvēkam? Ne viņš ir grēkojis. Ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem vajag parādīties viņā. Man nākas strādāt tā darbus, kas mani sūtīs, kamēr ir dienas, nāk nakts, kamēr ir diena, bet nāk nakts, kad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. Viņš saka, nu, mums ļoti gribas dzirdēt, kurš ir grēkojis, un bieži vien arī Jēzum bija mācekļi uzdev dažādas jautājumas. Viņš neatbildēja šiem jautājumiem, a kas ir to mācekļi, kas ir šito mācekļi? Un šeit tāpatās viņš saka, neņemies gar tiem vecākiem, neņemies gar to cilvēku, kāda tev daļa. Labāk skaties, ka Dieva darbi parādīsies to liņu. Kāpēc tu ņemies ar to, kas ir noticis tur? Tas ir noticis, viņš ir noticis. Jā, no tā vajag mācīties. Tam, varbūt, ja patiešām tu atzīsies, ka tu kaut ko esi aplam darījis, nu, un tāpēc tas ir noticis. Bet kā arī nebūt, neiedziļinies tajā, kas bija nākotnē, nepalies tajā pagātnē, nepalies tajā pagātnē, ej uz nākotni. Kāda tev ir nākotne? Man pieder dziedināšana. Man pieder jauns darbs, man pieder jauns dzīvoklis, man pieder jauna māja, man pieder jauna māja. Arī tās ir normālas lietas. Bet pirmām kārtām man pieder svētais gars. Un ar to viss sākās. Man pieder Kristus, es nerīšu viņu pazaudēt. Mums dažkārt ir tā, ka mēs tiecamies pēc jaunām mājām, mašīnām, apģērbiem un ledusskapiem un vēl visu kaut ko. Un tādā veidā mēs gribētu tā kā parādīt, nu redz, kā Dievs man svētī tagad. Nevajag tā ar vāru to Dievu svētību savā dzīvē tā tur tā pielikt klāt. Dievs pats svētīs. Dzenies pēc debes valstības, un tad Dievs tev viss pieliks klāt. Interesantākais ir tad, ka viņš tev pieliek klāt. Ka tu nemaz tā neesi dzinies, bet ka atnāk viss. Tas ir no Dieva. Kad tu pats esi pārstrādājis, tad Dievs faktiski, mēs vajag atcerēties Mozes pirmo grāmatu. Un tur ir teikts, ka tad, kad Ādams ar Ievu sagrēkoja, un Dievs saka, ka tev jāatstāja mans tuvums. No ēdens bija jāaiziet laukā. Un viņš ir tagad, vai tagad tu čalieķi strādāsi, Ādams teica. Tu strādāsi vaigas viedos, nepagurstot. Jo cilvēks nebija domāts tikai darbam. Darbs ir svētība, jā, darbs ir svētība, nu, darbs, bet tāds, ko tu dari ar prieku, ar baudu, un ka tu neesi uz darbu kā nolādēts katru rītu, saproti? Tāds darbs nav no Dieva. Ja tu dienām strādā, dienām un naktīm, un tu vairs, tev nav laika šai komunikācijai ar Dievu, tev nav laika apsies, kāds pasauli, kāds skaists laiks no rīta ārā ir. Ka tu vairs nejūti, kā smaržo tikko uzplaukuši bērzi lapas, ka tu vispār neredz, kā tas izskatās, tas nav normāli. Dievs tam mūs nav radījis. Viņš grib, lai mēs apstājamies un paskatāmies uz to, kā ir. Viņš ir vajag Dieva darbiem parādīties šajā pasaulē. Vajag. Un vienalga, kas tur ir bijis apakšā. Viņš saka, neskatās uz to, kā ir bijis. Un nevajag iedomāties, ka to nevar mainīt. To var mainīt. Tas gars, kas veidoja šo pasauli. Tas gars, kas veido šo pasauli, kas radīja. Jo Dievs tik teica vārdu un gars radīja. Tas bija spēks, kas radīja. Vārds rada. Vārds rada.
Un ko viņš saka šiem puisiem? Viņš paņēma, tur patās uz vietas, nospļāvās tā godīgs, tā sakot, ja? Dub tādās smiltīs, nevisai tīrās droši vien. Jeruzaleme nav ļoti tīrs, nu tā, nevarētu teikt, ka tur ļoti tīrs viss būtu. Viņš nospļāvās, sataisīja tās dublīšus tādus, un iesmērēt šim aklēm acis. Un ties, nu, ej, nomazgā vispār to visu. Uz to, aizies to zilo dieķi, nomazgā to visu. Nu, viņš aizgāja, nomazgāja, viņš to redzīgs. Bet viņš pasīja, jā, tad un sacīja viņam, ej, mazgāja zilos, tas ir tūkamas sūtītais dīķi. Tas ir sūķis, kas ir dīķis, kas ir sūtītais. Dievs ar vienu kādu pie tevis atsūtīs. Pirmkārt, viņš atsūtīs vārdu. Un viņš jau ir atsūtījis vārdu savā Bībelē. Nu, tikai mums nevienmēr nu, tāda interese par to ir. Bet tai būtu, jābūt, tā ir vesela krātuve ar atbrīvošanu, ar brīvību, ar izmaiņām tavā dzīvē, ar visu kaut ko. Tu vienkārši izlasīt vienu dienu, tu viens vārds paliks iekšā un galvā, un tas vārds būs tas, kas tev faktiski dzīvē kaut kādu lietu izdarīs. Tu pat nesaprati, kāpēc tieši tas vārds, bet tā būs atslēga tavai dzīvē. Varbūt tu sapratīsi līdz galam, ko tas nozīmē, varbūt nesapratīsi, bet tavā dzīvē tas vārds ir nostrādāt. Nu, kur var saprast, kāpēc bija ar siekalām, ar dubļiem, tur jāsajauc, dubļi jāiesmēr acīs. Vispār tā ir tāda pārbauda. Dievs reizēm radikāli kaut ko dara. Tu aizies pie kāda, viņš to tagad ņems dubļus smērēs acīs. Nu? Vai teiksim, tu stāvies blakus savam dēlam, atradīsi aklu dēlu, un tu skaties, mācītājs nospļāvis, tā riti savās tās sieklas, vēl, lai viņas būtu. Tad nospļaujas, samīca, iesmērē, paņem turpat no, nu tas jau neredz tas aklais, viņš jau aklais, viņš neredz, ko dara. Bet otrs taču redz, kā tas notiek. Mums liekas šausmas. Dažkārt kaut kas radikāls ir. Ir kaut kas jāpanes, kaut kāds varbūt arī kaut kādām lietām jocīgām jāiziet cauri, bet nedrīkst pagurt tajā. Gals būs labs. Tev jātiek līdz tam sūtītajam. Ko tad Dievs ir sūtījis? Viņš ir sūtījis vārdu, viņš ir sūtījis dziedināšanu, viņš ir sūtījis pārpilnību, viņš ir Dievs, kas nes pārpilnību, nevis nabadzību. Viņš ir Dievs, kas dod tev darbu, lai, jo teikts ir, ka, kas nestrādā, tev nebūs ēst. Arī tas ir teikts, bet, protams, ne tā, ka tu vairs neredzi galveni malu. Un tad ir interesanti jālāk. Tad viņš nomazgājās, tad viņš aizgāja, mazgājās un pārnāca redzīgs. Tad kaimiņi un citi, kas viņu iepriekš bija redzējuši, ka viņš ubagoja un sacīja, vai šis nav tas, kas sēdēja un ubagoja? Daži sacīja, viņš tas ir. Citi tur pretim, nē. Bet viņš tam līdzīgs. Nu, tad viņš nav tas, bet tikai līdzīgs cilvēks. Ja? Viņš pats sacīja, es tas esmu. Un Dievs mūsu dzīvē dara tādas lietas, ka reizēm mēs tā izmainamies, kad jā, kaimiņiem jāsaka ir, tas nemaz nav tas cilvēks, nevar būt tas pats cilvēks. Tas nevar būt tas cilvēks vispār. Kur tas var būt tas pats cilvēks? Bet pirms tam viņš staigāja nu, ar lāstiem nokrauts. Ko viņš darīja šis cilvēks? Viņš pakļāvās Jēzum, viņš bija blakus Jēzum, viņš ļāvās darīties Jēzum, ko viņš grib ar viņu, un viņš gāja tur, kur Jēzus viņu sūtīja. Un viņš izdarīja to, ko Jēzus lika darīt. Un te ir pilna grāmata ar to, ko Jēzus runā un liek darīt un savas gudrības dod. Un ir daudz dievkalpojumu, daudz lietas, ka mēs varam šīs lietas atrast un pieaudzēt sevi. Bet ko mēs darām dažkārt? Mums neiznāk pirmajā reizē. Nu, kaut kas. Kāpēc? Kāpēc ir tad, kad ir lielas konferences? Labi, mums šodien nav daudz cilvēku, bet konferences. Pēc 2-3 tūkstoši sēž. Un mēs nevaram teikt, ka visi dziedinās. Bet ir dziedināšanas dievkalpojums. Kāpēc? Kāpēc tā nenotiek? Pirmā lieta ir, vai tu ej uz to vietu cerēdams, ka tu sastiks Jēzu. Ticēdams, ka Jēzus būs tur. Ka tu nāc uz šeien, vai tu nāc kādam līdzi, vai tu nāc, kāpēc tu nāc uz šeien? Tev jātic, ka te pie šī altāra, ka vienot mēs slavējam, atveras mūžības vārti, un Jēzus nonāk šeit kalpot mums. Tu satiksies ar Jēzu, tev būs īpašs vārds no viņa, atnāks īpašs spēks, jo viņš man ļoti mīl, viņš man grib palīdzēt. Kā tu tici tam?
Bieži vien cilvēki grib tā, nu tas ir kā ten nolikt svecīti un nolikt zariņu, man viens pazīstams radinieks vēl jo krievu tautības, bet viņš viņā pie augšā, pie mājā, pie durim stāv jo tie zariņi no pagājušā gada Jāņiem. Man pilnīgi nu šausmīgi liekas, ja, nu vispār tas, ja būtu latviets, varētu saprast, bet krievu cilvēks. Un viņš tad ir paņēmis no šīs tautas kaut ko, bet viņš no, varbūt viņš varēja paņemt dzīvo Dievu, to viņš negrib ņemt. Viņš paņēma kaut ko, ko var piespraust un tālāk var dzīvot kā patiek, jo Kristus tikko pienāk tev tuvāk, viņš izmaina tavu dzīvi. Viņš liek tev vietos ceļš, kur viņš iet. Un viņš neiet ne pa grēka ceļiem, ne pa tumsa ceļiem, viņš ir gaisma. Un tiek visi izgaismot savā dzīvē. Tas bišķi nepatīk. Un mēs gribētu, lai kāds cits veids atkal mēs gribam atnākt uz draudzi, un mēs gribam, lai, teiksim, lūk kaut kāds cilvēks tad atnāks mani dziedinās. Ne jau tas cilvēks dziedina. Dziedina tas, ka tu tici, ka ar šo cilvēku kopā atnāk Kristus. Ka tu tici, ka ar to kopā tev cilvēku ir Dievs. Tas ticība tam Dieva esamībai šeit, viņa dziedina. Tā ticība. Jo viņš ir šeit visu laiku, tikai mēs neticām. Tas ir tieši tā patās, ka mūsos ir svētais gars, bet mēs dzīvojam tā, it, kā viņa nebūtu. Un tu skaties, jā, varbūt kādā viņš ir tās svētais gars. Bet skaties, kas ir viņš visos cilvēkos, kas ir pieņēmuši ieskrist par savu kungu. A kāpēc mēs neticam to? Nu, vod neticam. Tā mums sanāk. Bet viņš saka, ja tu paklausies, ja būs kāds, kas paklausies, varētu būt kāda lieta arī. Teiksim, ļoti vienkārša lieta. Tu vienkārši jāpaklaus. Pat tad, kad es saku, panāciet šurpu, es esmu mācītāji, Dieva sūtnes, sūtītais. Es saku, panāc šurp tuvāk. Bet tev ir cita doma. Nē. Vai varbūt, ka Dievs ar mani runā, un viņš pat zinā, un tev tajā brīdī vajadzētu ko darīt? Ja tu gribi sētām garam paklausīt. Ā, mācītāji teica, panāc šurp tuvāk. Svētais gars, kurā vietā būtu jāapsēžās? Cik tu būtu jāapsēžās? Tev būtu jāparunā ar svēto garu tajā brīdī. Saprot, kā tā dzīve ir? Kurā vietā nevis es neiešu, nu tuvāk pa šito rindu jau es neiešu. Tavu pretestību, tavu dzīvi lauž. Tu paliec ārpus gaismas. Tu neej tajā tūmā. Un tur neviens īsti neko neizdarīt. Tev pašam sevi jāsalauž. Tev jāspēr drošas solis. Tev jāsāk šī komunikācija meklēt. Bet teiksim, mēs sakām, slavējam. Paceļam rokas, augstu rokas pacelēt. Mēs dziedam un stāvam tā. Augstu rokas paceliet. Ja tu cieti runā, saka, man negribas celt, pasaka, svētais gars, palīdz man pacelt tās rokas. Es īsti nesaprotu, kāpēc, bet, nu ja, ja tā, es pacelšu tās rokas. Es gribu saprast, kāpēc, ja svētais gars atklās, kāpēc. Viņš pieskarsies pie tās rokas. Tas nav nekas tāds šausmīgs svētu cilvēku, tāds pardoms pacelt rokas. Tu pacels rokas, tāpēc, ka tu pats padodies. Tas, ka tu gribi aizskart viņu, tu gribi, lai viņš tevi aizskar. Vienkārši žests. Bet tev uz to aicina, jo tas, ko mēs darām kopā, vienotība, tas liek Dievam virzīties pie mums. Un debes atturās, vienmēr, kad cilvēki ir vienoti. Viņa pēc. Un viņu slavējot, un uz viņu runājot, un viņa vārdu godinot, viņa vārdu pagodinot. Dievs pats atnāk pēc cilvēkam. Tāpēc ir tā. Cits paklausa, cits nepaklausa. Un to no ārienes nevar pateikt. Bet viens cilvēks ir dziedinājis, otrs ne. A citam vienkārši vajag laiku. Citam vienkārši Dievs saka, Tu esi jau šodien dziedināts, bet tu vēl kamēr noticies, paies pusgads. Nu, viņš netic. Viņš netic, kamēr vat pieaugtas. Cits ir saņēmis dziedinājumu, un joprojām vēl netic, un netic, un netic, un netic. Ja? Ja mums ir bijis tādi gadījumi, ka cilvēks dziedinās no kaut kā, bija kaut kas ar diabētu saistīts, viņš turpinājās dziedināt tās zāles, un tur bija šausmas lietas pēc tam. Viņš nezināja, nesaprat, ka viņš it kā lūdz Dievam dziedināšanu, bet izgāja laukā no zāles un gāja paies, un tu iedzēr zāles. Un sākās problēmas, jo viņam nevajadzētu tās zāles vairāk to dienu. Tepat tās dzīves avotā ir sieva, tā Linda. Viņā tajās kristībās dziedināja ļoti tāds lietas spēcīgs brilles, viņa bija cilindriskās. Un Dievs dziedināja. Viņa iznāca no tā ārā, no tā ūdens, viņam nezināja to vēl. Viņa tās brilles uzlika atpakaļ, kad aizgājām uz Dievnam atpakaļ. Mūs tur svētīja, tur mēs valodās kristījāmies. Un jo ir tik šausmīgi sāp galva, ka nevar ciest, no viņā brilles tos nesāp. Uzliek apakaļ brilles, bet viņai tikai vajadzētu brilles, un tur grib lasīt kaut ko. Sāp, nenormāli, acis un galva. Kamēr viņai aizgāja, braucot mājās autobusu, saka viņa dziedināt. Taču, kad arī tā ir. Vai tādas lietas ir? Tā reize, kad šīs dziedināšanas tās kristībās notika, mēs ārkārtīgi, mēs braucām, mēs tā gribējām kristīties, mēs tā gribējām to visu darīt, un mēs tiecam, mēs maksājam cenu, visu kaut ko darījām, lūdzām, gavējām, braucām,
Cilvēki visi bija pilni ar gaidām, kad Dievs dar brīnumu. Un tā ticība atrājas ar šos brīnumus. Viņas ir šie brīnumi šeit, bet viņi atrājas mūsu ticību. Dievs joprojām strādā šeit un uz šīs zemes. Šeit un uz šīs zemes. Un te patās viss notiek. Mums nevajag obligāti amerikāņu sludinātāju, mums nevajag obligāti kādu no Nigērijas vai no kaut kurienes vēl. Tava ticība ļoti daudz lietas dara. Jo viņš ir tevī. Un viņš grib, viņš tā kā vajag Dieva darbiem parādīties. Vajag Dieva darbiem parādīties. Vajag Dieva darbiem parādīties. To saka Kristus, ja viņš saka, tad vajag. Un ja vajag, tad tas notiek. Viņš ir pasaules gaisma. Te pašu laiku ir teicis, ka mēs arī esam pasaules gaisma. Kāpēc? Tāpēc, ka svētais gars ir mūsos. Tāpēc tā ir. Tad tagad vajadzētu teikt, svētais gars, palīdz man noticēt. Palīdz man dabūt dziedināšanu. Tev jādomā, kādu vajag tev dziedināšanu? Kas tavā dzīvē ir? Kādas problēmas ir? Kādas problēmas ar šodien ir? Kādas problēmas svētais gars? Pasaki viņam patreiz, kad es tagad runāju, pasaki viņam savas problēmas. Tici, ka viņš ir šeit. Tici, ka viņš ir šeit un tava dzīve izmainīsies. Un ja tu nekā notic, tu saki, svētais gars palīdz manai neticībai, tā kā tur rakstvietā Jēzum saka, tas neticīgais teic. Palīdz noticēt man. Man ir tik daudz priekšā dažādu bremžu un dažādi sienas, ka es nevaru noticēt. Man ir teicis, ka nevar. Un tu vienīgais saki, ka var. Tu vienīgais klusiņam savā grāmatā saki, ka var. Es gribu noticēt. Es gribu ieiet tajā. Es gribu to paņemt. Kur ir Alda? Aldiņ, nāc pasaka savu liecību. Vēl kādām ir liecības varbūt? Man ļoti interesē, kas tajā kastīte, par ko mēs lūdzam, vai ir kāds liecības par, tam, par to, ko mēs lūdzam tur. Es jau vairāk svētdienas taisījos liecina, nu tāds sanāca, tā bija laukos un tā. Jaturas pie bauslības un liecības, ja ne tad runa tam vārdam, neausīs rīta gaisma. Dievs mani ļoti, ļoti mīl, pagājušo gadu uzdāvinā ledusskapijā. Un šogad uzdāvinājā veļas automātu, kaut lietoto, bet nu veļas automāts. Jo man visu laiku nebija, mazgājā rūkam, nu laiks bija mazgāju. Tas ir tā. Un es esmu brīva no parādu jūga. Te pirms vairākiem gadiem paņēmu kredītu un paņēmu tā kredītu, ka jādod, pēc tam atkal var paņemt, nu tā muļājos tikai. Un pēc tam tam, nu man to naudiņu toču vajadzēs, nu ko es ņemšu viņost? Un te pēc jauno gadu man tā uzrunāja svētais gars, bet tu toču vari jādod, nu ko tu tur mocies ar to kredītu, tu toču vari. Nu un divi mēneši laikā es atdēju visu naudiņu atdēju, un es atdēju naudiņu, cik man bija labi ap sirdi. Iznāca cārnu un pilni raudāju, nu. Nu, ka es ir tagad brīva esmu, es atnācu tie vienu pieļu, neliecinu, ka es esmu brīva. Man tagad ir laba sirdi. Un tad vēl viena tāda māca liecība, un es tāds. Tēvs man iedeva viena sieviete, lai es aiznēs naudiņu, viņš pa pastu, nu, ko te pa pastu nesūtīs. Un tas bija viena pirmdien liela lietus, un sanītā teica, nu, paņēma liecis ar, ko es ņemšu. Mētels ar kapišonu ir, un tā es aizgāju, un viņa bija mājas. Viņa teica, Aldiņa, nu labi, kā tu atnāci. Ja es nebūtu mājas, tad viņa bija jāiet pie uz masāžu, un masāžiste bija saslimusi. Nu tā mēs padzēram kafiju, paprāpajam, un tā es jūs iet uz mājām. Viņa prasa, vai tev lietus sargs nav? Es teicu, nē. Un viņa man iedod lielu lietus sargu. Es teicu, nav vajadzis, ņem, tas tev tā ziedojums. Vēl iedēvu skaistu somu, vēl tur dažas lietiņas iedēvu. Un tas tāds sagadišanas. Nu, Dievs dara brīnumus, tikai jānotic ir. Vēl jau daži brīnumi jau ir, bet mēs tikai tos nepiefiksējam. Dievs strādā. Amen. Tātad, te atkal, tātad, nu, viņi tā ātri pārgāja pār tām leduskapiem. Tā bija viņai problēma. Tas nav tā, ka viņi nav lūgusi, viņi lūdz par to. Tu lūdzu katru dienu, ja? Viņa ceļās augšā, cik gos ceļās augšā? Sešos un vienu stundu lūdzu un las vārdu, ja? Un, nu, viņa lūdzu arī par mums daudziem, ja? Bet tad viņš šīs lietas, kas viņai trūks un liek Dievu priekšā. Bet Dievs bieži vien dod vairāk, nekā mēs pat lūdzam un prasām. Ir vēl kādām liecība? Tad, ka tu esi lūdzis un Dievs ir izpildījis.
Dievs, ne, nu, Dievs jā, te arī valdēja arī uztaisīja pārsteigumu, kur pat nelūdz, bet viņš zina, ka vajag. Lietasargi vajag un viss, tad ies mājās. Jā, caur sanitu tev Dievs gribēja atgādināt, ka vajag lietasargi paņemt. Tu teici, nē, bet Dievs saka, nada, fieģa, nada. Un iedod tev lietasargi vēl somu klāt. Nu? Nāksiet, pateiksi? Vajag pateikt Dieva darbus. Viņš saka, vajag Dieva darbiem parādīties šeit. Dievs ir brīnišķīgs. Viņš mūs dzird pašos mazākojos cīkumos. Man šajā laikā ir daudz dažādas brīnumu notikuši, arī lūgt un nelūgt. Kadreiz mācītāji teica, no rīta piecelies mazgā acis, tad tu piesauc jau Jēzus Kristus asinis, es tā daru vienmēr. Uz kājām, uz rokām un tā. Pirms, nu jau 2 gadi atpakaļ es ļoti kritu mājā, sasitu visu kreiso pusi, sasitu arī roku, nagu. Un vīrieši jau noteikti zina, ekļās vismaz, ja sasitu nagu, tas paliek mēns un gaid, kad izaugs un neaug. Un man meita saka, tas nav labi ar to nagu, viņš jau dzeltenis, tā kā struto, tā kā pūst, tā kā tā. Un laiks iet un nekas tur neizdaug. Domā, nu būs jāiet, jāņem naks nostīt, kā nesāp, bet nu ir briesmīgi riebīgs. Es vienmēr viņu uzlako, lai teikt, kā es ēdis pusdienas, lai jums nebūtu nepatīkami uz viņu skatīties. Un, bet nu es par to nāk nekad, bet nu es tagad jau ilgāku laiku, es piesaucu, arī mazgājot tas acis, piesaucu vienmēr uz to nadziņu, lai nadziņš izaug skaists, lai atjaunojas un gluds un tā un tā. Nu, naks, protams, ja izaug, tad viņš izaug pakāpeniski vīrišķi un noteikti zina. Bet pēkšņi vienā rītā es paskatos uz savu nagu, un tas naks ir tāds. Tur neredz ne sastrutojumu, ne pelēkumu, ne zaļumu, ne zilumu, kāds bija 1,5 gadu. Man meita, kuru šajien ļoti retnāk, bet nu, kurai ļoti, nu, ir daudz ticības, jo vīrs viņai nedzer jau cik gadus tagad un tā. Nu, viņi skatījās tādā mācīm uz to manu nagu. Tas ir tā, nu tā. Vienā naktī nevar nekas izārstēties, ja tas nebūtu Dieva darbs. Tas ir tieši tā. Un tad es aizlūgumos daudz, ko es rakstījos par bērniem, par mazbērniem, un ļoti daudz, kas ir piepildījies. Bet kaut kā pēdējā laikā man ar to nūju staigājot visu laiku, nu, uz vienu pusi, un jau tā kā deformējās, un līdz ar to, ka es sasītu kreiso pusi, un es guļu uz labo pusi, tad viss tā viena puse deformējās, un naktī pamostās sāp tik ļoti, nu, sāp visu vienu pusi, un velkos uz leju, un tā. Un es iedomājos, nu, bet es taču varētu bez tās nūju staigāt, jo uz otru pusi es neprotu ar nūju, to es arī tik zinu, man citi ieteikuši staigā uz otru pusi, tas neizdodas. Un tad es rakstīju aizlūgumu vairākas reizes, ziemā tas bija, nu, kungs, nu, palīdz man, lai es varētu no tās nūjas atbrīvoties. Nu, un pirms lieldienām es ļoti lūdzu par savu kaimiņienu bijušo Līgu, kur Rīgavs operācija, acis operācija devās, un viņa man arī lūdz, lai es lūdzu, un rakstīja aizlūgums, es par viņu lūdzu. Un pirms lieldienām, tad, kad gavēju, tad, kad es atveru Bībeli, domās par Līgu, un es izlasu vienā vietā, celies un staigā, es atveru atkal Bībeli un lasu, nebaidies, tavu ceļu neļodzīsies. Es atveru atkal Bībeli, tu rakstīts, es darīšu tavus kājas vieglas kā kalna kazai, un tā es nezinu, cik rēžu. Un es pēkšņi domāju, bet nu es taču par Līgi, ka vairāk lūdzu, bet nu viss par manām kājām. Un vienā ceturtdienā es pēkšņi iedomājos, nē, man jāiet uz Mego bez nojas, es jau tikai iešu pēc mājas un gan jau tad. Nu, tā pirmā reize bija diezgan grūta, tā viss ir kā līgojas, bet ne tik briesmīgi. Sāizei vēl satika savus radmeitenes parunā un pastaigājos pa ielu. Nu, nav tik traki, ar sienu nav jāturās, bet nu, tā, kad cilvēki neredz, ka es ar nūju, viņi man skrien virsū. Jo es tā visu laiku domā, tā manām ierēbos, un viņi arī tā neko īpaši. Tā bija pirmā diena, nākamā dienā es pieceļos un domāju, nu, ja es tā varēju, tad es iešu kaķim pēc zivīm. Es eju uz Maksim, es satieku baibiņu, bet baibiņu nāk pretī. Aristantes, jūs nepazinu, jūs bez nūjas. Nu, ja jau tā, aiznākamā diena bija sestdiena, un tas bija pirms lieldienām, tajā sestdienā, kad bija tai sporta zālē
atbrauc tas amerikāņu sludinātājs. Tajā dienā es aizgāju līdz topiņām, pastaigājos, tur man šāds sīkums vajadzēja. Un Egils zvan, vai tu gribi braukt? Es saku, jā, es gribu. Ko tu dari? Es saku, es nāku no topiņas. Es saku, es bez nūjas trešā diena. Un tad, kad sludinātājs saka dievkalpojumu, tad viņš teica, runāšu par dažādu veidu paralīzēm. Un tu, kas nevar staigāt, es tev saku, celies un staigā. Un tad man bija kā sviestmaize. Un tagad jau ir 5 nedēļas, no jau ceturtdienu. Jā, jau paliku 5 nedēļas, ka es bez nojas staigā. Un tas ir vislielākais. Slavu Dievam! Redz kā trešā diena, mums vakar te bija tikšanās, un mēs lasījām psalmu 24. Viss notiek, Dievam patīk tā trešā diena, zini? Arī. 24. psalma. Tur ir rakstīts, zini kā? Tur ir rakstīts par tām 3 dienām. Kur palika man? Es vakar lasīju. Hozejā. Pareizi, mēs to lasījām Hozejā. Vienmēr sakot, varbūt man nav jāmeklē. Nezinu, labi. Tur ir rakstīts, ka 2 dienas Dievs dos to spēku, un 3. dienā tu uzvarēt celsies augšā. Dzīvības spēks ies tevi. Tā kā tās ļoti nopietnas lietas palas Hozejā, tur ir tās rakstiet, ja? Tā, bet es tagad gribētu vēl arī, lai Daiga paliecina. Jā, un tad mēs runāsim tālāk un lūksim un beigsim dievkalpojumu. Labdien! Prieks jūs visu redzēt. Man ir 2 liecības, patiesībā būtu jau daudz, daudz, bet nu tieši 2 es gribētu pateikt. Tas ir viens, mēs slavētāju grupu bijām Rīgā, tas vienreizēji būtu tur. Ko es sapratu, ka nepieciešama krievu valoda ir, lai varētu arī krievu dziesmas slavēt, nu, krievu valodā slavēt arī un saprast arī. Un sadomā, Dievs, kā lai es lūdzu Dievam vakarā, Dievs, kā lai es iemācos to krievu valodu, man viņa nepieciešama iemācīties. Un šodien teikt, kamēr mēs mēģinājām, Dievs deva atbildi. Viņš teica, dabū krievu valodas Bībeli. Un mācies, tāpatās tā kā latvieši, kad sāku mācīties lasīt un rakstīt, un tāpatās, es domāju, kā, tur kursi kaut kādu, nu kā, lai es iemācos to, jo ir problēmas ar to krievotu saprot, bet runāt, kad gribas ļoti parunāties ar kādu no slavētajiem brājiem, māsām, krievu valodā, nu nevar nekādīgi. Nu, tas bija tas, ka es sapratu, ka Dievs atbildēja, nu, burtiski. Nākamajā rītā jau atbildu uz to. Un te vēl viena liecība par to, ka man ļoti, ļoti sāpēja muguru 3 dienas. Un es tā, nu, tieši tajā vakarā bija šūniņa. Es atcerējos mācītājs Ines runu par to, ka mums nav jābaidās, kad jāiet pie brāļiem vai māsām, lai uzliek rokas un mēs tapsim dziedināt. Un es tā bailīgi saku, kā te lūdzu, nu, uzliec man rokas, lai palīdz man. Un jā, viņi uzlika rokas, un es manī, tāds vieglums man pazūd sāpes. Un halleluja, slavu Dievam, brīnumu notiek. Un es pārēju mājās, un es sāku manīt sāpes atkal. Es saku, ak, nē. Uzreiz tāds saka, iekšā bunds parādās, nē. Taču mācītāji teica, uzliks rokas un taps dziedināt, un tikai ticībai, jābūt ticībai, un es tā, Dievs, palīdz manā neticībā, un tā bišķi, un taisu tāds tā kā uzreiz iekšā uzliec disku, Ines Liepkalna man iedeva slavēšanas disku, Aleksijas slavēšanas dziesmas uzlikt tās, un tur tieši bija par to, ka pietiek čīkstēt, pietiek pīkstēt un iet cīņā, un tā es to, un tajā brīdī pazuda viss sāps, un pazuda tās asā sāps, kas bija mugurā, nu, halleluja, slavu Dievam! Amen! Dieva darbiem jāparādās, nāc šeit. Dieva darbiem ir, viņam vajag parādīties, viņas vajag arī pateikt. Un tieši tev, reizēm ir jānotur tas, ko tu esi saņēmis. Reizēm ir jācīnās, jo vēlns centīsies teikt, nekas nebija, nekas nesanāks, nekas nebūs. Un tu pieņem atpakaļ savu ar neticību.
es gribu pastāstīt, kā pa lieldienām man gāja. Māsas meita man uzaicinājusi uz Jēkabpili aizbraukt. Es aizbraucu pie viņas, un viņa man piedāvāja aizbraukt uz viņas draudzu Subati, nu, kur viņa braukā visu laiku. Ja. Un viņa bija mani pieteikusi tā kā uz tādu kā atbrīvošanu, kā nu, tādu grēku nožēlu, nu, 3 dienas tā iet. Ja. Nu, 4 dienas tur ierados, protams, man bija uzbrukums, 38 temperatūra, un, bet nu, jābrauc ar autobusu līdz Rīgai, no Rīgas līdz Jēkabpilī, un no Jēkabpils atkal jāpārsež Subati. Ja. Nu, gabals ir liels, tas ir kaut kur pie Leišu robežas Daugavpils virzienā. Nu, un es domāju, nē, man jābrauc ar visu temperatūru, es aizbraucu ar visām nogurumu, ar sāpēm, sāpēju zobus, un tāds bumbuls bija. Un, nu, pirmajā vakarā mēs skatījāmies to pašu, ko mēs te skatījušies esam, jā, Kristus ciešanas to. Tad otrajā rītā, un tas mums ieilga beidzās ar diskotēku, mums riktīga diskotēka ar visām bumbām, griežas viss sarkana zāle, raiba tāda sarkana zils un zeltens, kā jau, vai ne? Nu, un dejojām un lecām, un es nemaz tā, kā saka, nemaz nejūtu tev to grūtumu un sāpes. Nākošajā rītā mēs atnākam, jāiet vienas zālē, to krustu paliek kaut kā tā pa vidu, un mums visiem jāiet pie tā krusta. Tagad kā kurš grib vai ne, kurš metīsies ceļos, kurš tikai pieskarsies, visi tie, kas tur kalpotāji, tie visi apkārt, un lūks par mums, mēs bijām 10 gabali, nu, viens no Valmieras, bet tas aizbēga turpat naktī, ka to filmu skatīties, vai pēc tās filmas, vai kā, bet viņš aizbēga, un vairs viņa draudzene palika, bet viņš aizbēga, un es nezinu pat kā viņš tika no turienes prom. Jo viņš bez mašīnas, protams, tad palika līdz ar to. Nu, un es tagad domāju, nu ko nu pie tā krusta? Nu, es domāju, nu kas un kā, kas tur notiks, kā tur tas var izmainīties un ar prātu domāju. Bet man atlik tik pieiet un pieskarties krustam, kā asaras plūda, es atvēros un tās bija tādas, nu neizsakamas, neizstāstamas, no tā, jā. Un tad par mums visiem lūdza, un tad, nu, protams, svaidījums bija liels, un nu, brīnišķīgi vispār bija, un tad es biju tāda pārsteigta, kā otrs cilvēks, kas man pilnīgi svešs, kā viņš var lūgt par mani. Es sēdēju tajā krēslā, viņa atnāca man blakus krēslā, aplika rokas un apķēra mani un visu, un viņa tā lūdz, kad viņas asaras rit pa maniem vaigiem, man mutē iekšā, un milzīgi mīlestības tur izjūt, milzīgu. Un viņa visi tik mīļi tur, viņu acis staro mīlestībā, un es domāju, kad Jēzus, un ka viņi visi tik ļoti tuvinās Jēzu, un kad, nu brīnišķīgas sajūtas bija. Nu, protams, līdz pulkstens tas viss gāja mums ilgi, jā, tā bija piekdiena ar līdz kādiem vieniem, diviem naktī. Mēs vārdsakot tieviņos, kā sākam, 3 reizes dienā baroja, un viss tā brīnišķīgi viss bija. Nu, un tad pienācas, jā, un tad bija vēl tāda lieta, kad mums vajadzēja visiem tās anketas pildīt, viss, un iet pie kalpotājiem, nu, pie kura grib, vai ne, tur to visus tos grēku nožēles un viss. Nu, un... Un tad iztirzāja visu, un tad lūdza, un visu, un tad es tādu brīnišķīgu atbrīvošanu sajūtu, bet es vēl tam nepievērs uzmanību, un visu, un vakarā tā diskotēka, un dejojam, un visu, lecam visu, slavējam Dievu, un aizēju atkal gulēt uz nakti, vai ne, un sestdienas rītā pamostos, un nākam atkal uz dievkalpojumu, ja. Un tad es sajūtu tādu vieglumu un domāju, nu, kur man tik labi, kur man tik viegli. Un tad man nebija vairs ne temperatūras, ne vairs tā bumbuļa, ne zobas sāpē. Nu, vienkārši brīnišķīgā kārtā Dievs atbrīvo un dziedināja mani slavu Dievam. Un tad vēl tāda lieta, kad man bija konflikts ar māsu kaut kur
no vecākās māsas bērēm. Mēs kaut kā tur tūlītās pārbraucot mājās, kaut kur viens telefons zvans, es saku, es jau esmu mājās, visu, ar jaunāko māsiņu runājot. Un, nu, sanāca kaut kur tādi pārpratumi, laikam, zin kā, tie nervi mums abām uzvilkti bija, un kaut kur iznāca, es viņu aizskāru, un viņa turēja ilgi dusmas, kaut gan, nu, es uzreiz nožēloju, es viņa negribēja vairs runāt ar mani, es atkal viņai sūtīju izziņas, viņa neatbildēja, pienāca viņai dzimšanas dienu, apsveicu ar izziņu, neatbild. Ziemassvētku jaunais gads tāpat saņēmos janvārī zvanīt viņai. Zvanu un atkal nekas, jā, viņa neceļ man. Nu, un tagad pa lieldienām es biju par to rakstījusi, un mēs par to visu, to atbrīvošanu dabūtu visu to. Un tagad, nu, to nakti no sestdienas uz svētdienu, es sadomāju, braukšu pie māsas meitas uz Jēkabpili pa nakti un svētdienu atpakaļ uz Subati un tad atkal kalpos, nu, dievkalpojums būs svētdien. Bet pa ceļam man Dievs tik ļoti runāja, lai es zvanu māsai. Un es tagad domāju, nu kā var es paņemt to telefonu rokā, uzlieku tomu dzintra, jā, nu nevar to zaļo pogu nospiest, nu nevar, un mēģinu atkal, un beigās vienreiz tomēr domāju, bet man jāpaklausa. Un es nospiežu, un tā kā nekas nebūtu bijis, māca pacēla un runāja, viņa saka, brauc ciemos, es saku, es jau braucu. Nu, un tad vienkārši tā sanāca, kad es atliku to ciemošanos pie māsas meitas un aizbraucu pie savas māsiņas, un viss mums pilnīgi Dievs sakārtoja, viss mūsu attiecības, mēs tik mīļi un izraudājamies. Un, jā, brīnišķīgs Dievs ir. Nu, un tad, protams, bija arī atbraucot uzbrukumi. Vai mums jau teica, ka mums jābūt stipriem, jāturās tā tukšā vieta, par cik mēs vēlnu pataisījām par bomzi, izdzinām ārā vai ne, un viņi teica, bet mums ir tā vieta jāaizpild ar Dievu vārdu, ar lūkšanām un ar slavēšanu un tā tālāk, un, nu, savu reizīti jau arī tā paslinkošana sanāca un visu, un tā tik ļoti tā varbūt tā šatad, nu, tā neaizgāja, kā vajadzētu, un, un tad man piemetās, kā pateikt, nu, roze, jā, bet tā roze ir tā jostas roze, jā, es aizmirsu, jostas roze. Un, nu, viņi ir tāpatās kā herpes vīrus, kas, nu, kā saka, uz lūpas ir tikai viņš, esot tas sliktais brālis. Un es atkal domāju, nu kā man tik ļoti sāp tā roka, un visa roka sāp, un es nesaprotu, es jau nepievēršu nekādu uzmanību, tur tādām liekas, ka tādas skrambiņas, pumpiņas, un nu, nepievēršu tādu uzmanību, tik nevar saprast, kāpēc tā sāp. Un tik ļoti, ka tādas domas, ka tā varētu būt pat no sirds, jā. Un tad es pagājušu svētdienu, mani teica, ka pieņems kardiologs slimnīcā, viņa dežūrē, un viņa teica tā, ka nu, atbrauc, paskatīsimies, un un es aizbraucu, un viņa kā paskatījās uz to manu roku, nekad jau, nu kā saka, tad viņa secināja, ka tā ir tā jostas roze, vai ne. Un līdz tam es nevarēju to svētdienu sagaidīt, man sāpēja ceturtdienu, ļoti piekdienu, un vēl vairāk jau sestdienu. Es domāju, kā es vēl sagaidīšu to svētdienas rītu. Un Gunters, mans draugs, uzlika disku, Gipeksa, viņš bija nopircis trīs diskus savā draudzē, ka viņš kalpoja tur tas Gipeksa. Un viena bija tieši par svaidījumu, ja, kad nu, tu aizdec un izplati to visu. Ja. Un tad es, nu, protams, gultā gulēju tajās sāpēs, es tikai tā, cik dzirdēju. Un tā Gunters ienāk pie manis iekšā istabā, un es saku, nu, varbūt palūdz, es redzu pēc acīm, ka tu gribi lūgt. Viņš tā pastās spogulī, pasmaida. Un viņš saka, labi. Un viņš tā sāka par mani lūgt tik ļoti, vai ne, un man jau, protams, tas prāts ņem virsroku atkal. Nu, kā tas būs, nu, kā tas viss notiks, nu, kā tā atbrīvošana notiks, un man tas prāts jaucas, un viņš to jūt, laikam es tā saprotu, un viņš saka savā lūkšanā, kad, lai
Dievs paņem to kontroli par manu prātu, lai man, kā saka, es nu, ar to prātu tur nemaisās man, ja? Un tad es to sapratu, ka tā ir man kļūda, un es pilnīgi atvēros un atdevu sirdi Dievam un viņa dziedināšanai un viss. Un pēc tā visa mēs ļoti sākām smieties, svētā gara vadīt, abi divi tā kā kutināti. Smējamies tik ļoti stipri, skaļi smējamies, un pēc smiešanās nekā, sāpju nav. Un es tagad domāju, nu kas pa lietu, nu kā tā var, nu kur tā vai ne, bet redz, ka Dievam viss ir iespējams, un visas sāpes pazuda, un ja, teiksim, vēl tie simptomiņi, te drusciņi uz rokas ir, tad tas vairs nav tie ūdeņainie pūšļi, un kādi tur bija, un viss vai ne, bet, nu, slav Dievam, nu tāda ir man liecība. Slav Dievam! Nu, jā, un es jau vispār eju, tad cik gadus jau, jā, draudzē, un es nekad neesmu varējis iznākt priekšā un sākt runāt, un vienmēr esmu baidījusies, un to liecību jau ir bezgala daudz jau sakrājušās, bet tur es to iemācījos subatē, tur, nu, likās, zins, pie svešiem tā kā vieglāk, bet nav nemazi grūti pie savējiem, vai ne? Pie svešiem vieglāk, jā? Jēzum ar pie svešiem bija vieglāk, tā kā tev, tas nav tikai tev. Viņam arī bija vieglāk pie svešiem. Nu jā, tas, par ko runāja tajā subatē, to sauc, ļoti vienkārši, tas ir, to sauc par encounter arī, ja? Tas ir encounter. Tas nozīmē tikšanās ar Dievu. Būtisks tulkums tikšanās ar Dievu, ja? Principā, nu, mums ir tā doma bija to veidot. Rīgā arī pa laikam ir kaut kāds reizes, ka to veido, nu, tur ir jāgrib trīs dienas pavadīt. Ne šajā pilsētā, kaut kur citur atdalīties, ja? Ir jāgrib pašam samaksāt arī par to, ko tu tur brauc, un parastā ir, ja to ņem kaut kādu vietu. Bet tas galvenais visā tajā ir tas, ka tu tiecies, ka tu ziedo, ka tu gribi, ka tu tici, ka būs kaut kādas lietas, jo iedomājies, kur viņi brauc vai ne tur māsu, un beigās viņi nezin, kur tu brauc uz subatu. Un principā, to jau var uztaist arī te patast, un nevajag ne 10 cilvēks, ne citur, vai kaut kā 5-6 cilvēki, un ir jautājums, vai gribi patikties ar Dievu tādā tūmā, un vai grib to, nu, to darīt, ja? Un tur principā atkal, vai nav kurš lūdz, vai ne? Nu, Dievs to cilvēku pakārto, kas kalpo, kas grib kalpot atkal, ja? Dievs pakārto un noliek katram lakam sev jātic, ka svētais gars mūs vada. Un principā šodien ir kā es tad klausos tevi, ja? Varbūt kāds klausījās un man tāds arī bija, ka zālē domāja tā, ja es tagad varētu pieskarties krustam, tev bija tā doma, kuram bija tā doma? Ja es tagad varētu pieskarties krustam, tāpat kā tu, ja? Mums ir krusts. Un tu šodien var pieskarties krustam. Mēs beigsim runāt, ja? Un pat, ja nav, tā kā tev, teiksim, tagad nav līdz galam tur, ja, teiksim, tur viņai tur pa nakti pazūd tas nakts, un varēja tev pa nakti, ka pazūst, ja, bet tur, nu, Dievs tev to ticīgi grib pieaudzināt, man liekas, vēl tur tas palīdz, tas ir sīkums, tas ir tikai tāds kaut kāds tur atblāzma, ja, no kaut kā. Es gribu pabeidz šo dievkalpojumu ar vārdu no ķēniem, pirmā ķēniņa grāmatas par Ēliju. Par Ēliju, un es zinu, ka šīs divas rakstīs Dievs ir salicis kopā, jo šodien tad Dievs tādu zīmi dev, ka tas tā ir. Laikām kādām varbūt ir, viņš ir vīlies kaut kur. Un šeit ir tāds raksts, tāds stāsts par Ēliju, viņš ir pravietis, un par Jēzu, arī viņa Ēlija gars viņai, ja? Viņš ir, nu, tāds Dievas spēcīgi vadīts vīrs bija, pravietis, un ķēniņi gāja pie viņa prasīt padomu un tam līdzīgi. Tur ir tāds notikums, kad tur ir, viņš pateica, lai 3 gadus nelīst lietus, un 3 gadus nelī lietus, un sākās bats bezmaz. Un lai arī kā tur centās visi tie bāli kalpotē, visādi tur burģi, un viss, nu, nelī lietus un viss. Nu, bet pa to laiku, protams, nu, tas ķēniņš, es biju izdomājis, ka pie viss ir vainīgs šis dievu kalps, viņš visu dievu praviešu lika iznīcināt, bet viens cits vīrs, viņa palīgs bija kaut kāds tur paslēpis kaut kur. Nu, un beigās, kad no tas lietas 3. Gadu nelīst, nu, tas ķēniņš saka, ej tur sameklē kādu, tur ej pameklē. Viņš iet, viņš satiek, tas viņa palīgs satiek šo Ēliju. Nu, tur tāds notikums, kad viņi tagad ar to Ahabartu šo ķēniņš satiekās Ēlijā. Un te ir tāds, tas ir 18. Nodaļa, tā ir pirmā ķēniņa 18. Nodaļa, beigas. Nu, tur vēl ir tāds moments, kad viņš, tas Ēlijs saka,
savāc kopā visus savu 450, nāc citur bija tie, nu tie, nu tie bāli, tie kalpotāji, tad dažādi, tad elkdievības, elku pielūdzēji un, nu, burvji, nu, kā viņš var saukt tur visi, ja. Viņi savācās kopā un tur arī, nu, tur kaut ko darīs tagad un tā, vai ne? Bet, nu, tur tādi notikumi, kad viņš tur pārdeviskā kārtā ar vārdu vienā savādēs visu to nestāstīšu, tas ir garš ļoti tur stāsts, pārdeviskā kārtā, aizdegās altārs, vēl gan viņi aplēja ar ūdeni, lai gan tur viss kaut kas nevajadzēja degt viņam. Tie bāli kalpotāji visi gribēja tur panākt, lai degt nedega, bet tad, kad šis dieva vīrs to nu, sauca to uguni no savu dieva, tad tas aizdegās. Nu, tam Ahabam arī radās kaut kā ticība laikam, nu, atkal šim te dieva vīram, ka viņš kaut ko tā kā nu var, un tagad viņš ļaujas, ka Elī viņam kaut ko runā, un viņš saka, Elī sacīja Ahabam, 41. pāns, ej un ēd, ej ēd un dzer, jo lielas lietus gāzes švīkoņa ir dzirdama. Un es gribu teikt, lai Dievs tev šodien saka, ej un dari savas lietas, dari, ko tev Dievs liek darīt, arī ēd un dzer, arī to vajag izdarīt, ja? Bet lai tevi ticī paliek, dziedināšana nāk, kā lietus nāk. Kā lietus nāk, kā šeit prasīt šī zeme, tavs zeme, tavs cilvēks, tu esi iztvaicis, iztvīcis pēc dziedināšanas, pēc kaut kādu problēmu izmaiņām, apstākļu izmaiņām. Tu nevar sagaidīt, cik ilgi tas vilksies vēl. Varbūt es patiešām tieši trīs gadus vēl tas kaut kas tavā dzīvē. Bet šodien Dievs tev saka caur Elī. Ej, ēd un dzer, jo lielas lietus gāzes švīgoņa dzirdam. Nāk risinājums. Nāk risinājums. Viņš nāk, lai gan nekas tajā brīdī nenotiek vēl. Bet viņš pasaka šim te cilvēkam, šim te ķēniem. Un Ahabs devās kalnu, lai ēstu un dzertu. Bet Elija devās uz Karmela virsotni, tad lūgt. Kur nu kurš gāja, vai ne? Viņš noliecās līdz pat zemei un lika savu vaigu starp saviem ceļiem un sacīja savam puisim, palīgam. Ej, lūdzu, un skaties uz jūras pusi. Un tas nogāja kalnu un raudzījās un sacīja, tur nav nekā. Bet viņš sacīja, tad Elijs, griezies tur patpakaļ septiņas reizes. Viņš ik pa laikam gājus tur. Un katru reizi, tur nav nekā, tur nav nekā, ir dziedināšana. Tur nav nekā, tur pumpiņas vēl ir. Tur nav nekā, tur pumpiņas vēl ir. Nu, dziedināšana tā kā nav, jā. Bet vienu dienu tu pateiksi, nav pumpiņas vairāk. Un notika, ka septītajā reizē tas sacīja, tur ir mākonītis, tik niecīgs, kā cilvēka delna. Tas paceļas no jūras puses. Un viņš sacīja tam, ej paziņu Ahabam, liec aizjūgt dot un doties kalnu, jo lietus tevi, lai lietus tevi, kad lietus tevi nepārsteidz. Nu, tad Ahabs pat, tas Elī pat neredzot, viņš zina, ka Dievs viņam apsolīs. Dievs ir teicis, tu būs dziedināts. Dievs ir teicis, tavas lietas visas izmainīsies. Dievs ir pateicis, ka tev nav tādos apstākļos jādzīvo. Dievs pateica Ārijai, celies un ej, tavu ceļ nelodzīsies, nu, viss kaut ko citu vēl. Un tu vēl netici, un vēl netici, tak, un vēl netici, ja? Un kad tas parādīs? Bet tev beigās pašai bija jāiet skatīties, vai tad notiks kaut kas vai nē, ja? Un tu gāji pa tām trepēm, tu gāji lodzījies, tu nedrīkstēji kaunēties, kad cilvēki domā, ka tu tur tā kā piedzēru, Rusies, tā kā, ko viņi domā, kas nu zina, ko viņi domā. Tā bija vienalga. Nu, redz, tad tu tiecies uz to arī, jā? Ja? Tad Dievs tev kaut kā bija jau nostatījis uz tā ceļa. Un notika, ka tani tad, un ko tad viņš aizgāja pie tā Ahaba, paziņu Ahabam, liec aizjūgt un doties lejup, ka lietus tevi nepārsteidz. Nu, tas Ahabs notic, vai ne? Un notika, tanī laikā debesis aptumšojas ar mākoņiem, un sacēlās vētra, un sāka lietus gāzi. Un sāka lietus gāst, bet Ahabs sēdās ratos un brauca uz Izraēlu. Un tā kunga roka nāca par Eliju. Viņš apjoza savas gurnas un skrēja Ahabam pa priekšu, līdz tur pat Izraēls pievārtei. Tad, ko es gribu teikt ar šo vārdu šodien? Varbūt tev būs septiņas reizes, un varbūt septiņas reizes. Es gribu tev teikt nepagursti. Dieva vārds ir paties. Dieva vārds ir paties. Dieva vārds ir paties, un ja viņš ir teicis, ka viņš ir tavs dziedinātais, viņš ir tavs dziedinātais. Ja viņš teicis, ka viņš var izmainīt apstākļus, viņš var izmainīt apstākļus. Viņš var. Viņš var. Un tas nav tikai kaut kādās tur tādās niecīgās lietas, viņš lielās lietās var, ja? Ir parādījies mazas, iedomājies, kad
debesīs, tā kā dēlna, tikai redz mākonīti. Un visas debesis ir skaidrs, kā, nu, tu redz tādu maz baltu mākonīti. Un Elijs saka, būs lietus, gāzīs, tā kā vispār nezinās, kur likties. Fiksāk, kā saka, fiksi, tur brauciet, skatieties un tad mudīgi mūkat, jo tur šausmīgi gāzīs lietus. Nu, kāds lietus tur, nu, kāda dziedināšana. Nu, jā, tāds viens vārds bija Bībelē, nāc, celies un ej. Jā, nu, pieņemsim, jā, celies un ej. Nu, varbūt, ka tas vispār, es taču, nu, kā arī saka, es taču lūdzu par līgu vispār. A, Dievs runā tev? Un tev jāsaprot. Un bieži vien, kad tu iestāsies par citiem, tad tas ir, mēs esam cits priekš cita. Tad, kad mēs par citu iestāmies, mēs bieži vien paši. Tāpēc es saku, ir jākalpo, ir jākalpo, ir jākalpo. Ko tā ienes ar savu kalpošanu uzbāžas? Tā ir bieži vien tava paša dziedināšana. Saproti? Tas, kas to ir baudījis, es to zinu. Grūti iestāsies otram, viņš neredz par to dēlnī. Tajā visā, jā. Viņš redz lielu dūru, kas liek tam strādāt. It kā priekš cita, jā. Bet pieņem to ar mīlestību. Tāpēc, kad Dievs grib kalpot sev, tu ar Dievu kopā, jā, viņš ir sev dziedinās. Ja ne? Pat ja sešas reizes tu gāji, tu cerēji un nebija, pienāks tavu septītā reize, kad tu pateiksi, ir dēlnas lielumā, tādī brīdī tev vajag ticība, un pat tas palīgs redzēja, viņam vajadzēja ticēt tam, ko tas pravietis teica. Pravietis vispār negāja, pravietis teica, es ticu, ka viss būs. Es tā, kā es lūdzu, ka trīs gadus nelīs, tā tagad līs lietas. Jā, viņš ticēja tam, bet šis palīgs nevisai. Lietus līs, pārpilnība līs, iziešana līs, dziedināšana līs jau. Šīs te parādies. Edvard, es gribētu, lai jūs tu nodziet šo te dziesmu. Mūsu mācītājiem ir atklāsme par šo visu. Un es šorīt prasīju šo te, vai zin, kāds vecerās šo dziesmu. Šo dziesmu dziedājusi Marija, Aleksē mēta vecākā Marija. Tie, kas ir bijuši uz agrākajām konferencēm, tie ir dzirdējuši, un tā dziesma bija ļoti populāra. Un es gribu teikt, ka šī dziesma ir pravietiska. Viņam mums nav sagatavotā ar visu grupu kopā, bet es gribu, lai tu dziedi šo dziesmu, lai tu dziedi, mēģini dziedāt līdzi. Un mēģini saprast, ka šodien Dievs tev grib pateikt. Viena lieta bija tātad par to, kad neredzīgo Dievs var dziedināt, pat ja nezinu, ko saka, kas ir, pat no dzimšanas, viņš nevar būt, Dievs viņu tādu piedzimdinājis, tur tādu neredzīgu. Dievs saka, Dieva darba parādīsies, viņam vajag parādīsies, un viņa parādīsies. Varbūt, otrs rakstiet, varbūt neuzreiz, paliec ticībā. Paliec ticībā, ka tu esi dzirdies, meklē vispār to vārdu, meklē, lūdz, meklē. Varbūt tu esi apdauzījies. Pat ja tu esi kaut kur apdauzies, pat ja tu esi kaut kā izšaubījies, Dieva vārds no tā nemainās. Un viņa darbi parādīsies. Viņa darbi parādīsies. Bet tikai bija jāiet kādam un jāskatās. Bija jāiet un jāskatās. Ja nāk atpakaļ, nekas nav. Edvard, paņem, nu, var nociedāt to dziesmu. Kas var tie palīdz? Citu mikrofonu. Kas atcerās tie palīdz? Un tā ir kaujas dziesma šodien. Tā ir šodienas dziesma, es zinu, ka tā ir. Lai gan man slavētu ne par ko negribēju, kad dzied, bet es lūdzu Edvards, viņam jāpaklaus man šoreiz. Ja? Amen. Anatolijs var palīdzēt, jo Anatolijs arī bišķi jau iemācījās, ja? Ne? Viņi mācījās tur tieši lūkšanas laikā, kamēr viņi gatavojas. Tas notika visu tajā laikā, svētais garš to visu parādīja, kad tanī brīdī, kad viņi gatavojas nākt uz šeit kalpot, viņi lūdza pirms dievkalpojuma. Svētais garš ir šeit, es zinu to. Es zinu to no šī vārda un šīs dziesmas kopumā Dievs atbildē. Viņš ir šeit. Tagad jautājums, kā mēs noticam. Krieviski būs. Засухиним будет, откройте глаза, над нами небо в тучах, началась гроза, слышны раскаты грома, молнии со всех сторон, я слышу стих знакомый, закончился сухой сезон. Засухиним будет, откройте глаза. Над нами небо в тучах, началась гроза, слышны раскаты грома, молнии со всех сторон. Я слышу стих знакомый, закончился сухой сезон. Засухи не будет, откройте глаза.
Над нами небо в тучах, началась гроза. Слышны раскаты грома, молнии со всех сторон. Я слышу стих знакомый, закончился сухой сезон. Halleluja. Tu vari pateikt kaut ko? Ne? Es varu pateikt, jā. Es jau teicu, bet te daudz arī nebija tajā brīdī tieši, bet tad, kad mēs braucām uz Rīgu, tā bija pirmdienas rīts, un mēs atbraucām tagad atpakaļ trešdienu, un pagāja ceturtdienu, un aizvakar bija piekdiena, un tad es attapos, ka iepriekšējā piekdienā man mašīnē bija apdrošināšana beigusies, un tā kā mēs izbraukājām pus Latviju, un Dievs mūs sargāja, paldies Dievam, ka, nu, kad vienkārši, nu, nezinu, it kā atnāca atgādinājums, bet kaut kā pagāja, nu, nenoformēja pēc tam, un pēc tam izbraucām, un bija, mēs, ka braucām pa ceļu, es atceros, bija, ka policija brauc pretīm, bet, nu, laikam viņš bija mūsu pārklājis kaut kā, ka... Viņam nebija bājās, policijas nejūt bājās viņā, tā kā suns, zinat kā, suns jūt bājās, kur ir, ja? Edvards brauc vienkārši, viņam nebija bājās. Droši braucām. Un tā. Droši rulējam pa savām dzīves ceļiem, labi? Tā sezona, kurā nekas nebija, kur bija tukši, varbūt tie trīs gadi, varbūt vairāk. Dievs tev šodien runā, tās laiks ir beidzies. Un tagad viss ir jauns. Un nepavēlēt mums mācītājiem jauna dziesma atkal ir, ja? Tās, kas ir pagājis, tas ir pagājis. Un tagad viss ir jauns. Tu esi jauns radījums Jēzus Kristu. Tu esi jauns radījums Jēzus Kristu. Svētais gars dzīvo tevī. Pat, ja tev liekas, ka tas svētais gars ir mazāks par kniepadec galviņu, bet viņš ir tevī. Cik tu tis, tas ir cits jautājums. Bet viņš ir tevī. Viņš var dziedināt tavu roku, viņš var daudz, kurš ar šo nagu. Čiku nav. Slava Dievam. Slava Dievam. Nevar būt. Tas ir. Tas ir tēma. Tas ir šī dievkalpojuma tēma. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Un, ja tu, un ej un skaties. Tev jau būtu tā. Tu nāc pēc dziedināšanu. Tu esi rakstījis šeit zīmīt. Un vai tev cilvēki kaut kādas apsāka dzīvē, kaut kas, lai mainās. Tu esi varbūt sācis par kaut ko ziedot. Tev saka, ka vajag ziedot izmainīties. Bet tu esi ziedos vēl nav mainījies. Tu esi 90 no tiesa, kaut kas nav izmainījies. Vēl kaut kas nav tur sakārtojies. Neuztraucies par to. Bet viss ir sācies. Daudz? Nu, nāc. Apsiežamies uz domās lietas. Es biju domājis, ka mums ļoti ātras dievkalpums būs. Bet, ka tikai divas raksties, bet mums iznāk ilgāk šo. Bet tas ir jauki. Es arī gribu liecināt. Nu, ļoti daudz, varbūt zālē zina, ka es 13 gadus audzinu meitiņu, svešu cilvēku bērnu. Un divus gadus atpakaļ, jā, nu šī būs tagad trešā vasara, jā, tagad ir vasara, divus vasaras atpakaļ, es aizlūgumu kastītē, bija kaut kāda akcija vai kas tur bija, ka daudz bērni, nu, svešu ģimeņu bērni, auģu bērni, brauc uz ārzemēm. Un es aizlūgumu vasaras brīvdienās un ziemas brīvdienās pie cilvēkiem, jo Latvijai un Amerikai ir noslēgts tāds koprojekts Jauni horizonti bērniem. Un es ļoti gribēju, lai mans bērniņš Ineta arī tiek uz ārzemēm, uz Ameriku, uz to pašu Ameriku brīvdienās. Un es rakstīju vairāk reižu, es rakstīju zīmītē, aizlūgumu kastītē. Es gribēju teikt, ka arī tajā lūkšanā ir jābūt ļoti uzmanīgiem un ļoti tiešiem, es tā secināju no sava tā piedzīvojuma tagad. Un es aizlūgumu kastītē bieži rakstīju to lūgumu, mīļais Dievs, palīdzi manam bērnam nokļūt Amerikā. Es domāju, tad, kad es rakstīju, es domāju brīvdienās.
brīvdienās, Ziemassvētkos, vasarā, lai viņai ir kāds pārdzīvojums. Tajā vasarā, kad es sirsnīgi lūdzu, nekas nenotika. Bet pagājušajā vasarā, septembrī, augustā, man pēkšņi zvana un saka, tavam bērnam ir iespēja Ziemassvētkos braukt uz Ameriku. Nu, es biju ļoti priecīga, bērns brauks uz Ameriku uz divām nedēļām, un, nu, kā uz Ziemassvētkiem. Būs dāvanas, būs iepriecinājumi, visādas izklaides, un es ļoti priecājos par to. Un pēkšņi, tagad Ziemassvētku laikā, pēc tiem Ziemassvētkiem, kad nu jābrauc mājās, man pēkšņi zvana un saka, ir atradusies ģimene, kas viņu grib ņemt pavisam. Un man ir dots laiks 10 dienas apdomām un jādod atbilde, vai mēs laidīsim vienetu uz Ameriku, vai nelaidīsim dzīvot pavisam. Un, nu, 10 dienas es pārdzīvoju ļoti, es runāju ar daudziem cilvēkiem, ar mācītāju arī, un es pieņēmu lēmu, lūdzu Dievam, es esmu lūgusi Dievam Inetiņai nokļūt Amerikā. Es nerakstīju tajā zīmītē tikai Ziemassvētkos, tikai vasaras brīvdienās. Es lūdzu Inetiņai nokļūt Amerikā. Ir tāda pilsētiņa Amerikas vidū. Kalifornijas štats, man liekas. Un, nu, Inetiņa saka, kā mamma lems, tā būs, kā mamīte teiks, tā būs, kad viņai kāds jautā, vai ne. Un, es esmu lūgusi Dievam, un es piekrītu. Un tagad, kad es te raudu un puņķojos, tad es saku, bet tu esi lūgusi Dievam to, lai tavs bērns nokļūst Amerikā. Nu, un tagad jau tas ir process, Amerikas pusē viss ir izdarīts, no Amerikas puses viss ir izdarīts, un nu, tagad ir dokumenti, es pat īsti nezinu, vai mūsu labklājības ministrijā vai kāds cits orgāns ir tie jauni horizonti bērniem. Un tuvākajā laikā tiks Latvijā tas dokumentēts pareizi, un tā ģimene ierodas Latvijā un jādzīvo 3 nedēļas šeit kopā ar Inetu. Nu, viņi brauks uz Ameriku, jo es to lūdzu Dievam, tikai es nelūdzu pavisam. Kā lūdzu? Jā, nu to man visi saka, viņu taču atbrauks brīvdienās, to taču viņu nepazaudē pavisam. Un vēl es domāju, es esmu darījusi labu darbu pēc savas sirdsapziņas, mīlējusi, audzinājusi, un šodien ir tāds moments, ka to vieglāk varbūt Dievs žēlo mani. Kad jo pašā sākumā, kad es sāku viņu audzināt, man bija tāda situācija, ka viens cilvēks teica tā, tikko es viņu paņēmu, man viens cilvēks teica, to bērnu Dievs ir izglābis, kad es viņu biju paņēmus, bet es gribēju tam cilvēkam atbildēt, ka es gribēju teikt tam cilvēkam, varbūt Dievs mani ir izglābis caur šo bērnu. Paldies jums! Amen. Es ticu vienam, es klausoties tevi, es vienkārši sevi sadzirdu no Dieva tādu lietu, Lielī. Sēties, Lielī. Tu biji par svētību viņai, un tagad viņa būs tev par svētību, un nebaidies no šīm lietām. Dievs dara brīnišķīgi visu. Tas tev patreiz liekas, ka tie dubļi tais acīs iesmērēts, ja? Bet tev vēl būs sūtītāji, tev vēl būs tas dīļs, tas sūtītājs, kur tu ieraudzīsi.
kā pa īstam Dievs to veido, uzticies viņam. Viņš dod vislabāko lielai. Ir viņai, ir tev, ne tikai viņai, arī tev. Pirmkārt, tev, jo tu rakstīji to zīmi. Dievs zina tavu dzīvi, viņš zina tavus apstākļus, viņš zina, ko tev vajag un ko nevajag. Viņš zina, kas kuram. Nu, viņš tos liktenis. Ja tu ļauj viņam veidot šīs mētenes likteni, viņš veido. Galvenais ir, lai tu lūgtu par viņu, lai tas liktenis ir tāds. No Dieva, lai viņam viss turpinās. Un tev arī viss būs. Es ticu, ka tev būs viss savādāk. Tu pat nezini. Tu vēl stāsies mums liecības par šo lietu. Viss tik ir sākumā. Vēl tikai ir plauksas lielumā tas mākonīts. Lielī, tu tik redzi plaukstiņu. Varbūt pat īsti neredzi. Varbūt tev skatās, tu nekā nav. Man asaras virst, man žēl. Ja? Bet tas, kas asarās sē, tas priekā pļauj. Tā ir teikts. Tāpēc tic tam. Amen! Brīnišķīgas liecības! Padodam Dievam slāvu! Viņš ir dzīves! Viņš ir dzīves! Jēzus Kristus var, lai pazūd visas multiplārās skleros, visas neredzīgums, visas slimības, lai pazūd Jēzus Kristus vārdā! Halleluja! Halleluja! Es tikai gribētu pēc šī visām liecībām un pēc šī te vārda, es gribētu teikt, ka vispār es ticu tam, ka tevi vajadzētu būt pacausies ticībai. Ja? Un tagad tādā pašā ticības momentā nepazaudē viņu patreiz. Tici un domā, un tev galvā patreiz ir, nu, tu liec kopā šīs liecības, tev kaut kas notiek tavā ticībā, tavā saprātā kaut kas notiek. Un es gribētu šādā momentā paņem savu upuri, kas ir atslēga, lai atvērtu debesis vēl vairāk. Paņem savu upuri, tas ir viens. Es biju domājis, ka mums būs aizlūkšanas, bet zinat, es sapratu, ka to nevajag. Zini, ko tu dari? Pieiet katrs. Un teikt atkal tā, vai tu rādīsi, teiksim, zeltīti braucavus tur uz to pilsētu tālo, parādot Dievam, ka man vajag tevi, kungs, man vajag risinājumu, tur kaut kas tur notiksies, es braucu mēģināt risināt kaut kādas savas lietas, ja? Un viņi atrod to pašu krustu, kas te ir, ja? Es gribu tev teikt tā, paņem savu upuru rokās un sāc savu dumpi pret velna darbiem tavā dzīvē. Pasaka, es nesamierinos. Es stājos pretim šiem velna darbiem. Viņi grib parādīties manā dzīvē, bet es saku, ka Dieva darbi manā dzīvē parādīsies. Dieva darbi parādīsies manā dzīvē. Tāpēc, ka es nesamierinos ar to, kas manā dzīvē notiek. Es eju pret šitiem apstākļiem visiem. Es eju pret to, kas notiek manā dzīvē, šis ļaunais un tumsais. Es zinu, ka tas nav no Dieva. Neviena slimība nav no Dieva. Neviena slimība nav. Neviens jau nepiedzīvs, tāpēc slims, lai parādītos Dieva darbi. Tas kaut kāpēc notiek, bet Dieva darbiem ir jāparādās pie viņa. Un nevajag tur kaut kādu nosaukt, kaut kādu tur vainīgo. Pat ja tie bijuši, nezinu, kādi lāsti, burvasības, pat tiešām tas ir bijis. Varbūt tu esi izteicis kaut ko, un tas atnāca pie tevis atpakaļ, un tu tagad pats pļauj to. Bet tev ir iespēja šodien, tu esi nonācis pie Dieva altāriem. Tu esi saticis dzīvo Dievu, te ir draudzi, kas pilūt dzīvo Dievu. Nevis bildes, nevis kaut kādas lietas, nevis kaut kādi rituāli. Šeit ir tava ticība. Un pat ja mēs kaut ko darām, ja tu to dari bez ticības, nekas nenotiks. Nekas nenotiks. Tikai tad tu tici tam. Tāpēc paņem savu upuru, kas ir atslēga, kas atver debesis. Jo tā ir teikts vārdā. Mūsu desmitās tiesas un upuri atver debesis, tā ir teikts Malahijā. Atvērsim šīs debesis priekš sevis. Un tad, kad tu ieliks šeit šo, nākat šeit kāds slavētājs, vai uzliekam mūziku, uzdarīsies. Jā. Amen, amen. Šī ir tā dziesma. Ieklausamies pirms jums ņemat. Sameklēt savu upuri, un kas saprot krieviski labi, kas nesaprot, bet šī sliktāk ir, bet tā ir dziesma par šo rakstvietu. Viņiem vajag ūdeni vajag šai zemē. Tavai zemē vajag ūdeni. Es augstu, es lūdzu. Šo lietu es lūdzu savā dzīvē. Tas ir svētāk ar lietus, svētāk ar spēku es lūdzu. Šī zeme ir izkaltus pēc šīs lietus. Amen. Šis ir no Dieva, šī ir no Dieva. Šis ir no Dieva. Es lūdzu šo lietu, līsto šo lietu, šo svētā gar lietu savā dzīvē. Svētā gar lietu savā dzīvē. Dieva spēku savā dzīvē. Izmaiņas savā dzīvē. Mēs lūdzam Tev šo lietu. Mēs esam izkaltusi zem, mēs lūdzam, mums vajag Tevis. Mums
Kungs, liek Tavu brīnumu, Tavas izmaiņas, Tavu palīdzību. Halleluja. Mēs lūdzam Tevi. Padzirdzin mūs ar svētā garu ūdeni, ar šo spēku, ar šo drosmi un cerību. Halleluja. Halleluja. Es Tev lūdzu, lūdzu. Šo svētā garu lietu. Šo svētā garu spēku. Tu esi apsolījis mums, ka Tu gāji projām, ka mūsos būs šis gars. Pasaka, es augstu. Man vajag izmaiņas. Man vajag izmaiņas manā dzīvē. Es visu daru, ko es varu izdarīt, bet manā nespēkā, lai Tavs spēks varens parādās. Man vajag Tevis. Tavu spēku. Tavu gudrību. Halleluja. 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 Nākam ar savu upuri. Un es paiešu nost. Un tas, kurš grib izmaiņas, un grib izbaudīt šo pieskaršanos krustam, jo tur var atstāt savas nastas, tu var atstāt savas kaut kādas netikumus, kaut kādas lietas, ar ko tur netiek galā, savas problēmas. Pieskaries krustām, pasaka, tur viss ir, es atdodu. No savas dzīves viss tur. Lai viss pazūdu. Man nāk viss jauns. Jauns spēks, jauns lietas. Jauna dzīve. Halleluja. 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 Pēc tam mēs savā vietā un pateicies vēlreiz Dievam. Lai tā mūzika skan, lai viņa skan. Tu var stāvēt pie krusta, pieskaroties, citos svētais gars liek. Tu var noliekt savu celi, tu var, kā tu gribi. Pieturies pie krusta un pasaka viņam visu. Atdod projām, kas tevi liekas tavā dzīvē. Halleluja, slāv Tev. Halleluja. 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 Tagad vajadzētu, lai Tev būtu vienalga, ko par Tev citi domā. Vienalga, ko citi domā. Tu ej pēc sava. Tu ej pie Kristus pats. Pa vienam mēs iesim pie Kristus. Pa vienam mēs iesim debesīs. Pa vienam mēs runāsim ar Dievu. Un viņš grib, lai mēs to darām tā. Lai mēs viņu pilūdzam visu kopā vienotībā. Bet saņemam mēs katrs individuāli. Kungs, mēs Tev lūdzam šo svētā garu lietu, šo svētā garu spēku mūsos. Lai viss izmainās. Lai viss izmainās. Lai viss izmainās. Lai trešā dienā mēs ceļamies augšā pilnīgi jaunai dzīvei. Mēs Tev lūdzam, Kungs, ka, lai mēs nepagurstam. Lai mūsos ir šīs pacietības dāvanas. Kungs, lai mūsos ticība pieaug. Halleluja, slāva Tev, Kungs. Mēs augstam šo lietu. Mums ir vajadzīga Tev palīdzība, Kungs, Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs. Tu var nes Dievs.
Tu esi izlējis savus asins pie krusta. Tu esi piesiets krustā visas slimības. Tu esi piesiets krustā visas bēdas, visas dusmas, visas, visus strīdus. Tu esi piesiets krustā. Tu visu neizprati, tu esi piesiets krustā. Jo tu esi harmonija. Tu esi patiesība, kas atbrīvo. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavām asinīm. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par dziedināšanu, ko Tu dod. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies. Kungs, mēs ticam Tavai krusta nāvei. Mēs ticam izmaiņām. Mēs Tev pateicamies par šo mazo mākonīti, kas ir plauksas lielumā. Grāza mums gribumā mēs varam tomē grāza sa sezon suhī nebūdzēt odzī glāza odzī vēba ptūčas našos grāza mēs glāsot ikromā odzī sa sekstaron. Beigusies ir, beigusies šī sezona. Tukšā, augstā, bēdīgā. Amen. Bišķi skaļāk uzliec. Šī dziesma ir Tev šodien no Dieva. Tā ir mūsu mācītāja dziesma. Gan mūzika, gan vārdi. Viņi ir dziļi, spēcīgi vārdi. Paņem viņu sevi. Nebūs vēl šīs tūkstnesis. Nebūs šis sausums. Atver savas acis, tu vienkārši neredz to. Ir jau viss, jau pat ja tu neredz, bet šis debes virš tevi, viņš jau ir pilns ar auglīgu lietu. Ar svētībām, kas grib izlīt par tevi. Halleluja. Ir beidzies šis sausais laiks. Nebūs vairāk sausuma. Tas ir pagājis jau. Tev ir jāsadzird. Jāsadzird šī šņākoņa. Svētais Gars jau nāk un sāk darīt lietas. Jo tu sāc ticēt tam vairāk nekā vakar, nekā iepriekš. Atver savus acis, vienkārši neredz vēl. Tu neredz vēl, tu neticās. Tas kā tik gromā, viss tas iek staron. Pēc domī, tas sezon. Amen! Beidzies ir viss, kas bijis. Un tagad viss ir jauns, kas Jēzu Kristu, tas ir jauns radījums. Un viss, kas ir bijis, tas ir pagājis. Lai tavu ticību no jauna pieņemas spēkā. Amen! Un viss, ko tu atstāji krustā, kad tev Jānis saka, nē, mēs neatstāji, visi jau te paliekās. Es saku, nē! Tikai tu teici, nē, neadošu savu dziedināšanu. Un neadošu savu dziedināšanu. Bet teiksim, neados, šis nevar tev atņemt. Viņš jau tikai tev apmānīt. Ja tu apmānīsies, tad jā.
Amen! Mēs ejam cīņā pret to, kas ir bijis. Amen! Jā, mums ir vakarēdienas. Mums ir vakarēdienas, un šis ir īstā reize, varbūt tagad pēc tādām lietām. Tagad vakarēdienu vēlreiz es atgādinu. Vakarēdienas tā ir savienošanās ar Kristu. Ja tu atstāji šodien pie krusta visu, tad tu esi gatavs savienoties ar Kristu. Ar viņu nevar savienoties tas, kurš nav Jēzu Kristu piedzimis no augšienas, tad kurš nav atgriezies ar šo lūkšanu, lūdzis Dievam būt par viņa Dievu, un kurš nav kristējies. Un vēl viena lieta, pat ja tu esi kristējies, bet tu neesi piedevis kādam. Es tev pateiktu tā, nepaliet šajā likumā. Es neesmu piedevis, un es nevaru baudīt. Tev šodien un tagad ir laiks, un tas brīdis ir. Un Dievs tev aicina, piedod un sāc savu dzīvi no jauna kopā ar Kristu. Piedod un sāc no jauna ar Kristu kopā. Tāpēc viņš ir devis šos vakarēdienus. Tāpēc viņš teica, atcerieties manu nāvi. Viņš ir miris, lai mēs varētu piedot. Nevis, lai mēs varētu palikt nepiedošanā. Viņš ir miris, lai mēs varētu piedot. Viņš tev palīdzēs piedot to, ko tu nevari. Amen. Es par tevi varu gribētu tik klāt. Mēs paceļam savas rokas. Un visu, ko mēs svētīsim, tas patiešām ir svēts. Bet mēs šodien ar savām roku pacelšanu, savu sirds ticību, mēs svētam šo maizi, kas ir bez rauga, un svētam šo vīna sulu, kas ir bez rauga, kur nav rauga. Lai tas viss, kungs, ko tu esi savā nāvē, šo dziedināšanu, šos gara spēku, ko tu mums atstājis, jo mūsu dziedinājums ir tavā laustajā miesā, kas ir šī maize. Un mūsu spēks, kungs, jauns spēks, kungs, ir tavā garā, ko tu mums esi atstājis, kas ir šis vīna ogu sula, kas ir. Mēs tev pateicamies par to, mēs to pieņemam šodien ticībā. Un lai aiziet viss, kas nav no tevis, kungs, lai mūsu asinis ieņem, savienojās, kungs, ar tevi, ar šo maizi un ar šo sulu, lai savienojas kopā ar tevi, kungs, lai mūsu asinis atjaunojās. Un ja mūsu asinis atjaunosies, tad viss mūsos atjaunojas, jo tu mūs tā esi radījis, ka asinis atjauno mūsu orgānus pašas par sevi. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu tik brīnišķīgi mūs esi radījis, ka tu tik daudz noslēpumu mūsos esi ielicis. Mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev slavējam, kungs, Jēzus vārdā. Amen.
Padomā par to, ko tu šodien gribēji nolikt nost, kad mēs runājam šeit. Un viņa gars ir šeit, lai paņemtu šīs nastas. Mums viņas ir jāatdod. Lai nekāds vēlna apmānas nespēj aizturēt tevi atdot. Lai sadeg visi vēlna ērši mūsu dzīvēs un uzdīkst Dieva darbi. Jo Dieva darbiem jāparādās mūsu dzīvē. Jāparādās šai brīvībai no tā, ko vēlns ir uzcēlis. Jā, mums visādi iet, bet tas nenozīmē, ka tā jāpaliek. Tāpēc atdod vēlreiz šo visu projām. Es ar Kristu, es ar Tevi savienojos. Es nometu nost visu. Es ar Tevi savienojos, un es gribu redzēt Dievu darbu savā dzīvē. Es gribu būt šis cilvēks, kas redz Tavus darbus savā dzīvē. Es pieņemu šo vārdu, un es pieņemu, Kungs, Tavus brīnumus savā dzīvē, Tavu dziedināšanu. Kungs, lai zīmes un brīnumi ir pie manis redzami, un arī, lai es tos nesu citiem. Lai caur mani Tavi darbi parādās. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu mums esi devis iespēju salauzt jebkādu verdzību. Jebkādu verdzību Tavs gars var salauzt manī. Jo Tu nonāc pie cilvēkiem no augšienas un kalpo mums, un Tavs gars no iekšienas darbojas. No mums mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi visu izdarījis, lai mēs būtu brīvi. No visām šīm verdzības dažādām formām. Kāds arī tas nebūtu. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu atver acis. Es Tev tā pateicos, Kungs, ka Tu visus iekšējos orgānus vari pilnībā atjaunot. Tāpat kā šo nagu, ko mēs redzam ārpusē. Tu vari atjaunot attiecības. Tu vari dot mīlestību tur, kur tās nav. Tu vari dot gribu tur, kur viņas nebija. Tu vari mums dot savu ceļu, savu gaismu. Mēs varam ieiet savā īstajā, patiesajā būtībā tam, kam mēs esam radīti. Tur, kur mēs vislabāk jūtamies. Tur, kur ir vislabāk mums. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par Tavu ceļu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavām asinīm. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka šajās brūcēs mēs esam dziedināti. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Kristus asinīs ir mūsu brīvība. Kristus asinīs mūs attaisno. Kristus asinīs mūs atjauno. Es Tev pateicos. Mēs to pieņemam šodien ar pateicību Jēzus vārdā. Amen. Paldies Tev, Kungs. Paldies Tev, Kungs. Halleluja, Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi tas, kas dod mums šo sēklu, ko mēs varam sēt un ko mēs varam atnest. Kungs, ka Tu dod šo vārdu, ko paļauties un kas dod ticību un tam, ka Tu par mums rūpējies, Tu esi mūsu Tēvs debesīs. Tev pieder viss zelts, viss sudrabs, Tev piederam mēs paši, Kungs. Mēs Tev pateicos, Kungs, ka mēs varam pienest Tev, mēs atdodam Tev šos pienesumus, šos ziedojumus, šos desmitās tiesas, Kungs, mēs Tev pateicamies. Ka Tu turi savās rokās mūsu rītdienu, ka Tu turi savās rokās mūsu katru ikvienu, Kungs. Un mēs Tev pateicamies, mēs atdodam Tev, mēs pateicos Tev, Kungs, ka Tu esi tas, kas atver debesis pār mūsu namiem, pār draudz, pār darbvietām, ka Tu dod izdošanos tajās lietās, ko mēs daram, ka Tu dod saprašanu, ka Tu dod veselību un Tu sargā, Kungs, Tu sūti savus eņģeļus pat mūsu ceļos. Tad, kad pat mēs nestaigājam Tavus ceļus, Kungs, es Tev pateicos par to. Halleluja! Halleluja! Tev viss ir zināms, Tev viss ir redzams, Kungs, es pateicos par šo likteni, ko Tu esi sagatavojis katram ar svētību. Ar svētību, nevis ar lāstiem, nevis ar trūkumu, bet kā Tavu ķēniņu vērnu, Kungs, Tu kļūni nabaks, lai mēs būtu, lai mums pietiktos
pašiem un katrai labai lietai vēl to atstāj mums, Jēzus Kristus vārdā. Tu dod mūsu rokās, lai tavu darbu varētu tikt piepildītu šīs zemes. Halleluja! Sanita, nāc šurpa, kur ir. Halleluja! Visi ir uzrakstījuši zīmītes. Visi ir uzrakstījuši zīmītes, jā. Es gaidu no šiem zīmītēm liecības. Pēc tam pienācēt gadu un pasakiet tieši šīs lietas. Tas ir svarīgi šo Dievu darbu palaist pasaulē un pateikt, ka viņš noticis. Halleluja. Halleluja, kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev slavējam, kungs, par ikvienu brīnumu mūsu dzīves. Kungs, mēs tev slavējam, kungs, ka tu dzirdi mūsu lūkšanas, kungs, un tu atbildi mums īsta laika. Mēs šodien, kungs, mēs noliekam katru šo lūgumu, kungs, katru šo aizlūgumu, katru šo problēmu, kungs, mēs noliekam uz tavu altāru, kungs. Tu esi teicis, ka lai mēs atnesam visus savus smagumus, visus savus rūpes, kungs, pie tevis uz lūkšanu namu, kungs, mēs to esam izdarījuši. Mēs tev lūdzam, kungs, izlas katru šo lietu, katru šo zīmīti, kungs. Mēs tev lūdzam, kungs, atrisin Jēzus Kristus vārā, basiraba, keraba, širaba, savu, lai atnāk šī dziedināšana. Jēzus Kristus vārdā, lai atnāk Jēzus Kristus viss, kas ir nepieciešams, Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet vientulība, lai aiziet depresija, Jēzus Kristus vārdā, lai Jēzus Kristus vārdā, jeb kāds atkarības, jeb kāds narkomānis gars, Jēzus Kristus vārdā, nikotīna gars, lai tas pazūd Jēzus Kristus vārdā, ba siraba, keraba, savu, siraba, šikeraba, sikeraba, sitikeraba, savu, lai atnāk brīvība Jēzus Kristus asinis, lai atnāk brīvība Jēzus Kristus asinis, varēba siraba, širaba, sikeraba, savu, siraba, šikeraba, savu, lai atnāk šī dziedināšana Jēzus Kristus vārdā, mēs liekam šos cilvēkus, kungs, tavas brūces, kungs, jo tu esi ka ar tavām brūcēm mēs esam dziedināti, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai kuraba siraba šikeraba savu, siraba šikeraba sikeraba širaba sikeraba savu, kungs, lai ne ar spēku, ne ar varu, kungs, bet ar tavu garu viss notiek, Jēzus Kristus vārdā, šo cilvēku dzīves, Jēzus Kristus vārdā, halleluja, amen. Amen, 3-4, amen, lai notiek tā. Ko es gribu vēl pateikt, paldies visiem, kas ir atnākuši, paldies, ka tu esi šeit noliec šodien savas nastas, jo Dievam patīk mūsu nastas. Viņš saka, es tev došu savējo vieglo. Un es visiem novēlu nākamo nedēļu svētīgu. Neaizmirsti to vārdu, ka tu šodien esi saņēmis. Varbūt tas tev tavā dzīvē vajadzīgi būs kā zobens, ar ko izcirst džungļus kaut kur. Un vēl viena lieta. Mums šodien, mums jau tagad jau kuro mēnesi pa kārtai brauc no Liepājas draudzes, kāda jauka meitene, kura pielūdzēja dejā, viņa pielūdz dejā, viņa māca dejas bērniem un pēc tam arī sievietēm. Nu, mēs te gatavojamies uz mēs viens otram, uz to pasākumu, gan bērni kaut kādu vienu deju un arī sievietes. Cerēsim, ka iemācīsies šo ebreju deju un varēsim nodejot. Bet tā ir vienkārši arī vienkārši izkustēšanās, pastaipīšanās. Viss tas notiek pie kristīgas mūzikas. Tā faktiski tā ir slavēšana no vakarā vēl, ja? Šokur būs viņa? Jā. Nu, viņa parasti tātad mazajam ir pusseptiņos. Tajā pusseptiņ kaut kur tas sākums ir. Un pēc stundas ir māmiņām. Nu, tās māmiņas, kuras nāk, tām tīri labi patīk. Ja? Tu esi vislabākais, pasaka savam lakstēšu, tu esi vislabākais, tu šodien esi dziedināts, tu šodien esi dziedināts, not.